Pagājušā gadsimta 70. gados aizsargājamās teritorijas bija Mežu ministrijas pakļautībā, taču viņus vairāk gan interesēja mežizstrāde, nevis dabas aizsardzība. Tā bija arī ar krustkalniem, taču kā stāsta dabas aizsardzības pārvaldē, tos izglāba reliefs. Pateicoties faktam, ka otrā pasaules kara laikā bija varena karadarbība gājuši šajos krustkalnos, koki pārsvarā bija ar šķembām, kurus bija grūti izmantot, tas bija lāsts visiem gateru zāģētājiem. Arī tajos laikos bija grūti izstrādājamas šīs platības, stāvi, kalni un nogāzes, kur ar tā laikā mehānismiem bija grūti izzāģēt un piebraukt. Visam tam pateicoties, Meža ministrija nolēma, lai tad arī ir tas rezervāts. Tas tika dibināts 1977. Gadā, un lai arī tā brīža varai aizsargājamā teritorija īpaši nerūpēja, rezervāta lielo potenciālu saskatīja tā darbinieki, jaunie speciālisti. Starp viņiem arī Juris Jātnieks, kurš krustkalniem veltīs 35 darba gadus, sākot kā mežsargs un beidzot kā ģenerāldirektors. Veidojoties Latvijas valstī, mēs visi bijuši barikādēs pārdzīvojuši turto laiku, un mēs katrs savā darba vietā, savā karjeras sākumā mēs to sākām ar milzīgu atbildību, ar lielu deksmi izdarīt to labāko, ko mēs varam izdarīt tajā savā vietā, kur mēs esam nonākuši. Jaunajiem censoņiem izdevās pārliecināt vides aizsardzības komiteju, ka nav jādomā par saimniekošanu, bet gan saglabāšanu, un darbi varēja sākties. Tas bija pamat funkcijas iezīmēt robežas. Notika pētījumi, diezgan daudz pētījumu. Putnu pētījumi, pļauju pētījumi, botānika, zooloģija, entomoloģija. Nākamais, protams, inspekcija, lai nenotiktu nelikumīga meža zādzība, zāģēšana kaut kur, kur nu, katrs centrās kaut ko nozāģēt, pārdot. Un, protams, malu medības, malu zvēja un uguns apsardzība tika nodrošināta no torņiem. Kāds vienmēr birojā koordinēja to visu, visur bija radiostacijas saliktas, toreiz tas bija ļoti operatīvi, mobīlo telefonu nebija. Mēs bijām viena no pirmajām, ja ne pirmā iestāde, kur bija personālais dators vispār, kā ierīce tika ieviesta, lai strādātu ar pētījumu datiem. Tas sākums bija tiešām tāds ļoti vienkārši nosargāt. Vairāk nekā 150 putnu, 40 zīdītāju dzīvnieku un 1200 tauriņu sugu. Pussala ar 9 orhideju sugām, kaļķaina augsne, kas kokiem ļauj sasniegt pat 30 metru augstumu, dabisks liepumešs un iespējams lielākais avots Latvijā. Tā ir tikai daļa, ko glabā krustkalni. Es jāpriecājas, ka vēl ir šādas vietas. Diemžēl, ka Latvijā dabas paliek arvien mazāk. Dabiskās pļavas sarūk apmēram pa 5000 hektāru gadā. Un šādi te dabas retumi, dabas etaloni, kā ir Teiču un Krustkalnu rezervāti, ir ļoti maz no Latvijas platības. Piemēram, Latvija kā mūsu kā zaļā valsts, ja, varbūt drusku pēdiņās. Mēs esam otrajā vietā no BJM Eiropas Savienībā. Pēc īpaši aizsargājamo dabas teritoriju platības valstī. Un tas būtu, nu, tuvākajā laikā tas būtu jālabo. Ramons Zariņelvis, Cāzars, RedTV.